Protams, viss pozitīvs, viss pozitīvs un liels prieks ir, kad saglabājām intrigu cīnīties par čempionu titulu. Vēl pēdējais aplis būs noteikti smags priekšā, jāsagatavojas tām ir, bet viss pozitīvs. Tagad rītdien ar pozitīvu noskaņojumu uz izlases varēs doties jau šovakar vispār. Super, super gandarījums par uzvaru. Labi atmosfēra, paldies faniem arī, protams. Jā, es domāju, zaudējums, tad es domāju, ka mēs nenorakstīt, protams, vajadzētu saglabāt kaut kādu motivāciju. Un tomēr mēs esam futbolisti un profesionāļi, un es domāju, vienmēr ir iespēja progresēt. Tas nav viens čempionu tituls, tas būs vēl man 10 sezonas priekšā. Vienmēr jācenšas kaut kur pielikties un progresēt, bet runājot par šito, protams, zaudējums būtu, es domāju, norakstīt sezonu jau. Šodien, protams, tās ir tādas svaigākas emocijas un prieks ir šobrīd liels un jāatpūšās. Tagad būs jānoskaņojas, lai ķermenis nomierinās un izlasē būtu gatavs. Jā, protams, kad tu spēlē pie skatītājiem, viņiem ir savs fanu klubiņš, mums ir savs fanu klubiņš un tribīna ir diezgan pilna. Protams, ir daudz lielāks gandarījums un labs laiks, stadions lielisks, laukums lielisks un prožektora gaismas spīd un uzvarējām, viss super.